Pasaku stunda Maskavā – propagandas dāvana Putinam. Putins uzņemas vadību. Tā daudzi vadošie mediji raksturo Takera Karlsona interviju ar Vladimiru Putinu. Takers Karlsons divas stundas Putinam ļauj izklāstīt savas interpretācijas un melus par vēsturi, Krievijas sākto karu Ukrainā un citiem viņam svarīgiem tematiem, rietumu auditorijai netraucēti izplatot Krievijas propagandas vēstījumu. Viņi mēģina iebiedēt paši savus iedzīvotājus ar iedomātiem draudiem no Krievijas. Tas ir acīm redzams fakts. Pats Karlsons vēl pirms intervijas apgalvoja, ka kopš iebrukuma Ukrainā neviens žurnālists nav pacenties intervēt Putinu. Šo apgalvojumu vietnē X tūliņ apgāza BBC žurnālists uzsverot, ka pēdējo 18 mēnešu laikā Kremlim iesniegti vairāki pieprasījumi, bet atbilde vienmēr bijusi nē. Tieši tāpēc Jānis Sārts, kurš vada NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centru, norāda, ka šī tā sauktā intervija ir Kremļa informācijas operācija, kas galvenokārt paredzēta rietumu auditorijai. Tas nav Takers Karlsons, kas to izdomājis, tās ir lēmums no Kremļa puses, ka šobrīd ar šo cilvēku šī intervija būtu liederīga, aptuveni paredzot tos apstākļus, kādā šī intervija notiks. Sārts aicina arī neņemt vērā Putina apgalvojumus par to, ka viņam nav nekādas intereses Latvijā un Polijā. Mums jārēķinās, ka viņa apgalvojums nevis ataino viņa viedokli vai patiesību, bet ataino to, ko viņš gribēja pateikt konkrētai auditorijai, kuras dēļ viņš šo interviju taisīja. Sārts uzsver, ka intervija notiek laikā, kad tuvojas ASV prezidenta vēlēšanas un tiek pieņemti lēmumi, kas svarīgi Ukrainai. Tam uzmanību pievērš arī politoloģi Žaneta Ozoliņa. Šī intervija var kalpot kā reiz Trumpa priekšvēlēšanu kampaņai. Un šajā konkrētajā brīdī, kad mēs redzam, ka kongress nevar vienoties par palīdzības sniegšanu Ukrainai, tas arī var mest šaubu ēnu uz to, kas notiek Ukrainā un kā tad galu galā arī krievišķiem jautājumiem raugās. Un tomēr politoloģi iesaka nepārspīlēt arī dzen ar šīs intervijas nozīmi. Tā kā tāda savdabīga nemiera sēkla vai nemiera gars ir sēts ar šo interviju, es domāju, ka jo ātrāk tā vētra vai tā sēkla paliks turpat zemē un neizdīgs, jo labāk arī pārāk lielu jāzgu, manuprāt, šeit sacelt nevajag. Viņa veiksmīgi tādā ziņā, ka viņa ir realizēta šķietam ar citām rokām. Takers Karlsons ir tabūjis interviju un tagad viss par to runāt. Tik tā viņa veiksmīgi. Vai viņa savus sākotnējos mēķus mainīt to dinamiku un neļaut ASV, palīdzēt, neļaut ASV nolēmt par šo atbalstu turpināšanu vai ietekmēt kaut kādas vēlēšanu rezultātus, to mēs vēl šobrīd nevaram pateikt. Gan Sārts, gan Žaneta Ozoliņa uzsver, ka šo interviju nevar uztvert kā žurnālistiku, bet gan diktatora apkalpošanu. Un to sociālo tīklu vietnēs uzsver arī citi pētnieki un žurnālisti. Proti atgādinot, ka Krievijā ar žurnālistiem var izrēķinās. Zandozo Balodaivars Cāns, Latvijas televīzija.